Februārī jau tradicionāli sporta deju dejotāji no visas Latvijas un arī kaimiņu republikām dodas uz Madonu, lai priecētu skatītājus un ļautu žūrijai vērtēt savu sniegumu startautiskajā sporta deju konkursā Madonas valstis. Šī ir tradīcija visam. Viņš ir no gada uz gadu. Ja? Un, jo mēs vairāk, jo es katru gadu rīkoju, jo vairāk ar Madonas vārds izskan visā Baltijā. Tāpēc arī mēs esam līdz viņai, līdz Tallinai tikuši. Mēs tur nesam seši arī kā pilsēta Madona, kā kolektīvs. Un tāpēc esam priecīgi par katru jaunu dalībnieku, kuri atbrauc. No kuriem ir prieks dalīties savos priekos un dejā. Pasākuma vadītāja Viola Bramo Mailīte dejotāju kopējo līmeni vērtē kā vidēju, taču festivāla veidola un vairāku dejotāju sagatavotību novērtē ļoti atzinīgi. Dejotāji ir no dažādām pilsētām, un es teikšu tā, ka nu, ne tikai rīdzinieki jā, prot labi dejot un labā līmenī, bet arī novados un citās Latvijas pilsētās mums ir ļoti daudz talantīgu bērnu. Taču, kā uzsver pedagogi, dabas dots talants ir tikai neliela daļa no uzvaras. Tādēļ ceļā uz profesionalitāti regulāri ieguldāms neatlaidīgs darbs, attīstot visas labam dejotājiem nepieciešamās prasmes. Pats svarīgākais, lai bērns dejot ritmā, tāpat tās viņa stāja, viņa augums, viņa aktivitāte, nu un ļoti būtiski deju izpildīt mūzikā. Tas pats noteicošais. Ja dejotājs dejo mūziku, tad tas jau ir pilnība jāsaka. Konkursa nolikums paredz, ka bērni tiek vērtēti gan pēc vecuma, gan sagatavotības. Līdz ar to pat pavisam mazs dejotājs jau var sacensties par uzvaru augstākajā līmenī. Visi tie dejotāji, kas ir sporta deju federācijā, ir attiecīgi katram starta grāmatiņa, kurā sacensībās par iegūtajām vietām viņš dabū un attiecīgo punktu skaitu. Protams, tos iegūst tikai labākās vietas, un tad, ja viņš ir sakrājis pilnu šo summu noteikto katrā grupā, tad viņam obligāti ir jāstartē augstāk, viņš vairs nevar startēt zemākā klasē, zemākā līmenī. Šeit drusciņas sacensības ir atšķirīgas no tām, kas mēs esam pieraduši kursiemas pusē, un līdz ar to bērni atbrauc, šeit ir pilnīgi sveši konkurenti, mūs neviens nepazīst, mēs nevienu nepazīstam, un ir tas cīņas par lielāks sev labāk parādīt. Līdz ar jau ierastām vērtēšanas kategorijām šī gada konkursā atsevišķi vērtētas tik arī meitenes solo dejotājas. Pirmā gada Madonā arī ir meiteņu solo, trīs vecuma grupas, jo, protams, ka meitenes vairāk grib teikā zainību, ja? Tāpēc liekam, dotam iespēju meitenēm pielīties un dejotā. Un, kā redziet, var teikt, ka tajās grupās ir visvairāk dalībnieki. Līdz ar balvām iegūtām medaļām un kausiem neatņemams dejotā iegūms ir attīstītā ritma sajūta, kustības koordinācija un spēja pārvaldīt savu ķermeni. Vislielākais iegūms jebkurā gadījumā visiem, kas nodarbojās ar sporta dejām, tā ir laba veselība, tā ir laba stāja un māka kustēties, kas dzīvē vienmēr arī nodara. Interese par deju pēdējos gados pieaug. Tas vērojams gan Latvijā kopumā, gan Madonas novadā, kur regulārus pieteikumus uz apmācībām saņem šīs puses viens no pieprasītākajiem deju pedagogiem Artis Birks. Tas tikai priedzē, jo tomēr dejošana nav tikai prika dejošana, viņš attīsta bērnu domāšanu. Un ir sapratuši gan skolotāji, gan vecāki, ka tomēr tā dejošana atraisa, lai bērnam domāt. Kamēr viņš vēl ir mazs, viņš ir kā plastilīgs, viņš ir veidojams. Ja? Tātad gan stāja, gan gaita, gan arī ritma izjūta, jo viņi aug lielāki, un jo vēlāk sāk ar to nodarboties, jo viņiem pašiem ir grūtāk. Un reizēm ir tā, ka skolas laikā šo izdevību neizmanto, un pēc tam, tad, kad jau ir pieauguši, un tad, kad nāk tas brīdis, kad ir jādejo kāzu valses, tad meklē pedagogus, pie kā varētu kaut drosciņu, bet kaut ko iemācīties. Sporta deju festivālā Madonas valses, kas šogad notika nu jau sesto reizi, piedalījās vairāk nekā 300 bērni un jaunieši pārstāvot 14 Latvijas, Lietuvas un Igaunijas deju klubus.